un pamazām komandas tabulā izretojas. Un ir veiksmīgākas komandas, netika veiksmīgas. Tā pašā laikā cīņas ar Sīvas un kā lielisks piemērs vakardienas spēle. Sidorovs skaisti nomāna. Nu tagad Sidorova piespēle vārta priekšā un te gan varēja būt ne no kā. Vārti Žanis Stevensons turpina cīņu par bumbu, izcīna to, atspēle atpakaļ. Samoilovs par Homenko, nu neviens tomēr galu galā netiek pie bumbas. Kenrojs Kembels, nu līdzīga punkta, nu labi, netik tālu, tomēr tuvāk, bet viņš guva vārtus. Un arī tagad mēģina pārsteigt vārtsargu, nu te, jā, nu sitiens nepadodas īstenībā. Nu, bet Grobiņas sastāvā pagaidām netik daudz arī iespēju. Šī ir tā reize un Roberts Meļķis. Spēcīgs sitiens, bet pa vārtu vidu izlaida bumbu no rokām Sergejs Vilkovs. Un šis te ātrīs pretuzbrukums, kad Dudu piespēlē Rozgaņukam. Rozgaņuks no vidējas distances ļoti neprecīzi izdarīja sitienu. Un bez kompensācijas laika Vasilijs Mordatenko. Nu, karstas 45 minūtes arī viņam. Tāds emociju uzplaiksnījums puslaika vidū, kad daudz diskusiju par tiesāšanu. Bet, nu, komanda nospēlēja 2-2. Un pirms tam Grobiņai garāka zaudējuma sērija. 4 zaudējumi pēc kārtas un iepriekšā mačā beidzot neizšķirts. Bet uzvara Kenroju Kembelu. Nu, tagad gan aiziet tāds pārēju futbols. Dobrocovs pie mani Mihubī. Dudu krīt soda laukumā 11 metru soda sitiens. 47. Minūtē strauji mainās notikumi laukumā arī dzeltenā. Te redzam pašas jau beigas Dobrocova piespēle. Bet pirms tam viņš skaisti izvērījās no pretspēlētāja māņu manevrs un apspēlē viņš Mihubī, tukuma centra aizsargu, tā kā vēl viens spēlētājs aizsardzībā mīnusā tukumniekiem tajā ātrajā Grobiņas uzbrukumā, un šeit tomēr izdevās noķert šajā sezonā. Tukumam uz tukuma vārtiem viena ir līdz šim nozīmēta Jelgavā uzvarā, bet nu tagad skatāmies Dobrecovs pret Sergeju Vilkovu, sitiens Dobrecovs neiesit atkārtot sitiens bumbu vārtos! Arī tā var būt vārtus, tas ir Rozgaņuks, ļoti negaidīts vārtu guvējs no Patālas zemes Moldovas, priekš mums Patālas un 1-0 Grobiņas labā. Nenospēlēja tūkuma spēlētāji, nepalīdzēja. Jā, tīrākais stabs, tu tomēr, lai gan arī Vilkovs uzminēja, no staba veiksmīgi bumba atlec pie Rozgaņuka, nu es pat nezinu. Vai ir vērts maksimāli kritizēt savējos, jo nu, šeit arī veiksmes faktors, ka bumba stipri atcitoties pret stabu. Ā, nu sapratu tagad arī, protams, aktīvi komentējot, arī varbūt neuztveru līdz galam Dišlera domu. Tagad tas viņam neizdās, bet komanda guva vārtus ļoti tuvu tukums, lai izlīdzinātu rezultātu. Ļoti tuvu. Pirmajā puslaikā Grobiņa biežāk apdraudēja vārtus pēc standarta situācijām. Tagad arī uzvara pret metu, arī uzvara pret Liepāju. Tīri. Tā, nu tagad viens pret vienu garām devītniekam. Žedijs Stevensons, tukumnieki gan vēl mēģina izprasīt šeit pendeli. Fjodorova vietā. Laukuma pamata spēlētājs ar numuru 23, Maksims Fjodorova. Parkā pa notiekumus pretiniekiem nopelnot pendeli, arī cenšas savā ziņā laboties. Un bumba iekļūst vārtos. Tukumnieki panāk viens pret viens 64. Minūtē un tomēr Žedijs Stevensons, kuru tur bakstīja un cita un darīja pāri. Grobiņas spēlētājs Mikuļskis. Tagad Žedijs Stevensons paveic savu. Panāk viens pret viens. Atkal vārti Haiti spēlētājiem. Pavērojam atkārtojam bumba vārtu priekšā. Vienkārši izlēc augstu un atkal Artems Mališs. Atkal Artems Mališs. Protams, ka mās satālums. Bet nu ņemama bumba vārtsargam. Tāpat kā pirmajā. Grobiņai, manuprāt, acīm redzami prasās tomēr maiņas, kaut kas te peld. Otrā dzeltenā kartīte Denisam Rogovam. Vēl viens tāds notikums būtisks, kurš pamaina spēli, vai visdrīzāk pamainīs. Pēc Rogova noraidījuma par labo aizsargu, tādā, iespējams, sen aizmirstā pozīcijā, spēlē Rudolfs Rengolds. Tagad tur tālumā, tagad Rudolfam Rengoldsam. Būs jācīnās, bet šeit ir iespēja Kruglaužām. Ir vārti 2-1 Grobiņa panāk rūkā. Markus Kruglauž pirms brīža nesportiski rīkojoties nopelnot dzelteno kartīti pret Mihubī. Atroda tīru sitienu pa vārtiem. Rūpja kļūda tukumam aizsardzībā. Un
Tukums mazākumā centās spēlēt pozitīvi, optimistiski, bet pamatīgi izkrīt aizsardzība. Vairākumā esošā grobiņa norganizē ātro uzbrukumu. Ja nu tur akrobātiskā lecienā Mihu bija centās, un lūk, futbolā sīkuma nav. Pirms brīža Mihu bija notriec Kruglaušu, varbūt kaut kur izsita no līdzsara, varbūt kāda maza Vairākas divcīņas, futbolisti uz zemes, varbūt tenko ļauj spēlēt pretī vārtiem. Sitiens pārāk vārgi, tas bija tieši uz maiņu nākušais. Kembels, jauksts, sitiens rikušēts, nu ne rikušēts, bet apzināti atcista bumba no aizsarga puses. Tiek uzbrukumā tukumnieki, Samoilovs gaisā paceļ un pāri vārtiem. Elvis Joks nogāš Deniju Ralfu Džeriņu un fināls Vilpe 2-1 grobiņa pirmo reizi sezonā uzvar izbraukumā. Tukumam turpinās diezgan tāds melns posms ar vienu tādu uzvaru pa vidu.